Mēs šobrīd esam dr. Mauriņa Vēnu klīnikā un lāzermedicīnas klīnikā. Vēnu klīnika tas norāda, ka pirmsākumos tā ir bijusi klīnika, kas ir orientēta uz vēnu problēmu risinājumiem, bet tālāk attīstoties, mēs esam paplašinājuši to. Un faktiski tās visas pārējās nozares, ko mēs šeit attīstījuši, ir tās, kuras pielietojot vismūsdienīgākās tehnoloģijas, lāzera tehnoloģijas, ir iespējams risināt dažādas arī citu veidu problēmas, kā piemēram dermatoloģiskas, estētiskas, uroloģiskas, ginekoloģiskas, sāpju problēmas, endokrinoloģiskas. Tātad tas ir viss tas, ko mēs apkopojam jau šeit, teiksim, ne tikai vairs vēna problēma risinājumu, bet arī daudz dažādas pavadošas problēmas, ko ir iespējams šeit klīnikā risināt. Es domāju, ka mums ir ļoti labi tā situācija izveidojusies tāda, ka mēs katrs atbildam pilnīgi par savu uzņēmumu sadaļu, brālis atbild par visu ārstēšanu, par ārstēšanas konceptu, kādas tehnoloģijas, kā mēs to darīsim. Un es vairāk domāju, kā mēs to visu varam realizēt no biznesa viedokļa. Kādreiz ir vieglāk ir aprecēties, nekā atrast, teiksim, tiešām ilgtermiņā tādu biznesa partneru, kur tu var paļauties. Jo šeit ir uzticība un ir tīpaši daudz situācijas mainās. Ir tīpaši, es zinu, ļoti daudz uzņēmējs, kur ir kā reiz partneru attiecības sabojājušies, gūstot kādas noteiktas panākumus. Ja, tīpaši parasti, teiksim, tie pirmie panākumi ir tas, ko tiek pārbaudīts. Ja. Un, protams, ka, teiksim, atkal pa ģirt var teikt tikai to labāko, jo viņš arī ir pakāpeniski arvien vairāk iedziļinājies tajos ārstēšanas procesos, ka nerad, ka mēs esam ārpus valsts, viņš tiek arī uzrunāts kā dakteris, ja? Jo daudz viņu uztver arī kā ārstu un arī komunicē ar viņu kā ārstu, pieņemot to, ka nu, kad viņš visās tajās lietas orientējas un ir arī daudz lietas, ko mēs klīnikā esam turpinājuši un attīstījuši. Ja? Tās vairāk nav ne tikai manas idejas, bet jau viņa idejas. Faktiski saprotot, ka jā, mums jātaisa, teiksim, mūsdienīga klīnika ar mūsdienīgu loģistiku, mūsdienīgu iekšējiem visiem aprūp ļoti labu servisu, kas ir svarīgi atkal mūsu pacientiem, ko faktiski padomju laikā mēs nebijām pieraduši saņemt tiešos šo kvalitatīvu servisu, tad attieksmi to, ko mēs vēlētos, un tā izveidoja šis uzņēmums. Ja mēs skatāmies, kā mēs sākām, mēs bijām ļoti, ļoti neliels uzņēmums, tad šodien jau strādā vairāk kā 65 cilvēku mūsu uzņēmumā. Mēs nu liedzam, ka tas darba apjoms ir mainījies un ir kļuvis daudz lielāks. Bet tā uzmanība jau ir precīzi tāda pati, kāda bija varbūt tās 10 gadus atpakaļ, lai visi strādātu kā šveicis pulksteņu mehānismus. Es arī cenšos skatīties uz šīm te lietām, kā vienkārši pacients, kurš meklētu kādu ārstniecības iestādi, lai atrisinātu kādu savu varbūt tās veselības problēmu. Es neskatos no ārsta prizmas. Šajā reizē mūsu tēma vēnu pavasaris. Dakter, ko tas nozīmē? Tā ir akcija, kas katru gadu ir šajā klīnikā, vai ne? Labdien! Šī akcija mēs sākām, tas bija 2010. Gads, tātad šogad tas ir 9. Gads. Un šīs akcijas mērķis bija popularizēt mūsdienīgu vēnu diagnostiku un arī ārstēšanas metodas. Un kāpēc izvēlēts tieši pavasars? Tas saistībā to, ka tieši pavasarī cilvēki vairāk pievērš uzmanību kāju izskatām, jo parasti pavasars ir tas laiks, kad pēc garās ziemas, šogad varbūt viņa nebija tik gara šī ziema, bet cilvēki sāka tā kā atmosties, sāk jau gatavoties vasaras periodam. Un, faktiski, runājot par šīm problēmām pavasara laikā, ir lielāka varbūtība, ka cilvēki ieklausīsies un interesēsies. Un tāpēc arī mēs esam izvēlējušies pavasaru. Tas šķiet nedaudz līdzīgi kā ar visiem saimnieciskajiem darbiem, pat ar ceļu remontiem un visu pārējo, ka pavasarī mēs sākam saprast, kas tad pēc garās ziemas mūs sagaida. Un tāpēc es gribu jums jautāt, ja pavasarī sāksim domāt par kāju veselību, vai līdz vasaras karstākajam brīdim jau varam cerēt, ka kājas izskatīsies skaistāk un arī jutīsies labāk, lai var uzvilkt, piemēram, kādus īsākus svārkus vai šortus? Nu, noteikti. Faktiski, teiksim, pie tām metodēm, kuras mēs pielietojam, cilvēki parasti jau pēc 7 dienām apmēram jūt jau ļoti ievērojumu uzlabojumu. Tur, kur varbūt ilgāku laika prasa, lai nejust, bet varbūt redzēt rezultātus, tas ir vairāk pie estētiskām, dažādām estētiskām vēnu problēmām, jo šajā gadījumā estētiskās vēnu problēmas ir vairāk lokalizētas tieši pie pašas ādas virsmas, un tas parasti ir pie ļoti virspusējām tādām problēmām, atkarība atkal no lieluma, ir līdz pat 2-3 mēnešiem, kamēr mēs no ārstēšanas sākuma esam iegūši apmēram to prognozēto rezultātu. Vēnu pavasarī atlaide arī diagnostikai. Kā tad diagnostika notiek? Vai tā mēdz būt atšķirīga pie dažādām problēmām?
Diagnostika, manā skatījumā, ir visbūtiskākais. Tas ir, ja mums nav pareizas diagnozes, ja mēs nevaram nodrošināt nekādu, vienalga kāda ārstēšana sekos, šī ārstēšana nebūs rezultatīva, ja nebūs šīs pareizās diagnozes. To, ko dara cilvēki, viņi bieži, kad viņiem ir aizdomas, ka man ir iespējams vēnas slimas, ko viņi dara? Viņi neiet uzreiz pie ārsta. Lielākā daļa cilvēku dodas uz aptieku un farmaceitam prasa, dodiet man kādas zāles priekš vēnām, jo viņš pats sev uzstādījis pacients diagnozi, ka man ir vēna slimība. Ar lielu varbūtību šī diagnoze 50% gadījumi nepareizi. Un faktiski pacients sāk saņemt tādu ārstēšanu, kas viņam nav vajadzīga, vai arī kas arī jāzina pa visām šīm medikamentiem, kas tiek pārdot aptiekās, un parasti tur ir lieli stendi ar dažādām tabletēm un smērēm ar vēnu, teiksim, priekš vēnām. Tad man jāsaka, ka šī faktiski visa ārstēšana ir vairāk tradicionāla, balstīta uz tradīcijām un būtisku ieguvumu vēnām nedod. Šie pacienti faktiski velti tērē naudu. Tad tas, kas būtu pareizākais un to, ko mēs mēģinām arī jau ļoti sen arī dzen, tomēr stāstīt cilvēkiem un pacientiem, ka tomēr visbūtiskākais būtu atnākt uz specializētu centru, veikt šo sonogrāfisko izmeklēšanu, kas ilgs tikai 15-20 minūtes, ir nesāpīga, un speciālists, tātad šis flebologs, kurš pats arī taisa šo sonogrāfiju, tur būs tā vislielākā pievienotā vērtība, jo viņš visprecīzāk zina ļoti dažādas vēnu varikozes saslimšanas formas, ļoti dažādas kāju problēmu formas. Šī ta klīniskā pieredze, vienlaikus viņš veic sonogrāfiju, plus viņš tanī brīdī, kad viņš diagnosticē pacientu, viņš arī jau izvēlās, kāda būtu optimālā ārstēšana un dažādu metožu kombinācija. Tas nozīmē, pacientam to, ko viņš iegūst, ir tas, ka viņam, teiksim, normāli, kā tas agrāk bija, ka pacientam bija faktiski jāiet pie diviem, trim dažādiem speciālistiem un jāgaida rindas tur mēnesis, divi un ilgāk, kamēr viņš nonāk pie kaut kādas diagnozes. Un ja kāds no šiem speciālistiem kaut kur nedaudz kļūdījās, tad visticamāk viņš nevarēja saņemt vairāk šo pareizo ārstēšanu. Šī gadījumā tas ir viss tā viena speciālista rokās, un man jāsaka, ka mūsu speciālisti tie kopumā septiņi, kas nodarbojās klīnikā ar vēnu diagnostiku, ārstēšanu. Tie visi ir apmācīti ārkārtīgi augstas klases, starptautiski augstas klases speciālisti, kas tiešām varēs vislabāk nodiagnosticēt un tālāk arī izmeklēt pacientus. Un tā būtu faktiski viss tā pareizākā. Tas ir, kā lai pasaka, tas atslēga visai tālākai veiksmei ir šī te pirmreizējā pareizā diagnostika, jo tikai uz tā tālāk tad jau var pacientam, katram pacientam ļoti individuāli piemeklēt šo te optimālo ārstēšanu. Kāpēc jūs esat atnācis uz šo klīniku? Es saprotu, pārbaudīt savas kāju vērts? Nu, konkrēti kreisai kājai. Kas tā lieta? Nu, tur ir tādas amezglojuma vēnes, kuras man pašam varbūt arī nepatīk, bet nu, es saprotu, ka vēlāk būs daudz grūtāk to tikt galā, labāk, ja var tikt ar to galā jau laicīgi. Tā kā vizuāli nepatīk, vai jūs arī izjūtiet? Vairāk, šobrīd vairāk vizuāli. Bet nekādu tādu nogurumu kājās un neko tādu nejūtiet, ja? Nē, tā nevarētu teikt, ka būtu nogurums kaut kāds kājās, bet nu, vienkārši man pašam tas tā nepatīk. Nāk vasara, būtu jāvelk šortus kājās, bet man tik kaut kādas tādas vēnes samezglotas, ja, un tā man tā kā, tas tā nesevišķi liekas labi, jo es saprotu, ka vēlāk tas var arī izvērsties daudz nesmukāk, un tad jau, nu, nekas labs, jo tas nav. Ja cilvēki tomēr vēnes dakterē, tātad tam ir kaut kāds iemesls. Jā, kā jums ir, vai jūs uzticaties tam, ko tur pie tā ārsta teiks, vai esat gatavs kaut ko darīt, arī kāda tā pieredze iepriekš varbūt izstāstiet? Pieredze ir tāda, ka dr. Mauriņa klīnika ir izdaudzināta klīnika. Tātad, nu, es arī neko citu labāk neizdzirdējis, tāpēc es arī jau trešo reizi nāku šeit. Kā jums ir sanācis jau nāk trešo reizi? Nu, katru reizi gribas pārbaudīt. un tad arī ar tādu mērķi tā kā veikt operāciju, bet nu, mūždien kaut kā. Ziniet, kā ir ar zobu, ja? Kad, kamēr viņš tā ritīgi nesāp, tikmēr skraida riņķi un baiga forši. Kaut gan zinu, ka varbūt labāk būtu viņu ātrāk satrenēt. Ja? Tāpat ir ar šo te kāju.
Vai jūs šoreiz esat gatavs saņemties arī uz kādu ārstēšanu? Es ceru. Es ceru. Labi, kad saņemšos. Nu tad dosimies skatīt, ko tad dakteris teiks par to jūsu kāju. Labdien! Labdien! Tātad šeit pacientam, to, ko var redzēt, ja tā kreisā kāja ir izteikti slima. Tātad to, ko mēs redzam, ka kāja salīdzinoši ar labo kāju, ir izteikti satūkusi, ir ļoti raksturīga ādas krāsa. Tātad benozēm pacientiem būs raksturīgi, jūs redzat pie potītes, izteikti tumši zila, plus vienlaiks parādās, teiksim, tādas pigmentācijas traucējumi, tad parādās hiperpigmentācija. Tātad šeit pacients jau faktiski ir atnācis ar ļoti ielaistu venozes saslimšanu, kas liecina par vēnu saslimšanu, tad to liecina redzams vēnes. Ja? Tur atkal nav jābūt ārstam šajā gadījumā. Tātad šīs ir tās zemādas vēnes paplašinājumi, kas, kā mēs varam noteikt, vai tas ir, teiksim, tas, ko mēs redzam, tas skaistuma vēnes, vai jau nopietna vēna problēma, ja pacients atlaidīsies un pacels kāju uz augšu, to mēs varam izdarīt. Jūs redzat, kā šeit tas vēns izskatās. To, ko katrs pacients var izdarīt mājās, lai viņš saprast, vai viņam iet runa par skaistumu, tā tad vai nē. Viņam pietiek atlaisties guļus. Jā, mēs šobrīd atlaižam pacientu guļus. Un jāpaceļ vēl bišķi vairāk guļus ar galvu, bišķi uz leju. Jā, un paceļam kāju uz augšu. Pacients paceļ, pacels, ja mēs viņam palīdzēsim šādi, ja? Un paskatāties, kā izmainījās, ja kāja. Redziet, ādas krāsa uzreiz normalizējās, ja? Zilganums samazinājās, ja? Un mums šīs te paplašinātās vēnes, ko mēs pirms tam redzējām, viss iztukšojās. Tātad šī brīdī, ja mēs to redzam, tad tas ir skaidrs, ka šeit iet runa par nopietnu medicīnas problēmu, tātad virspusējo vēnu saslimšanu. Ja? Un tagad, ja mēs skatāmies, praktiski vesela kāja, tad faktiski, ko mēs varam mācīties? Tātad, ja pacients guļ gultā paceltām kājām uz augšu, viņam nav venozes problēma. Problēma vienīgais tā, ka mēs nevaram visu laiku gulēt gultā ar kājām uz augšu. Un mums nākās celties augšā, mums nākās strādāt. Un tad attīstās šīs problēmas gravitācijas iespaidā. Es tam nebiju tik zinātnisku uzmanību pievērsis. Visu, ko tagad man es dzirdēju, to es, protams, nezināju. Ja, bet jūs redzat arī šeit, ja? Viss šīs te vēdes pirms tam viņas bija saplakuši, izzadušas. Tad ir nākošais tas, ko mēs varam paņemt mājās. Katram mājās ir kaut kur mērlenta. Nu, jādomā katram ir. Un tad, ja cilvēkam rodās, teiksim, tādas šaubas par to, vai tur ir problēma, mēs arī katrs varam no rīta vai arī vakarā nomērīt šaurāko vietu pie potītes. Vienai kājai, jūs redzat šeit, ir 23,5 cm ja, potīte. Un mēs varam nomērīt otru kāju. Un pacients, kuram nav sūdzības, jūs redzat, šeit ir 2 cm diferenci. Tad kreisā kāja, ko pacients īsti neizjūt, viņam ir pa 2 cm resnāka. Un pacientam īsti nav sūdzība. Un tad jūs domājat, kā tas tā var būt? Pacientam ir ārkārtīgi liels vēnes. Jūs redzat, kādas ir ādas krāsas atšķirības. Tad šī tā ceturtā stadija, pirmsšūles stadija pacientam jau ar ļoti būtisku kājas diferenci, bet īsti sūdzības nav. Un tas ir ļoti raksturīgi vēnām. Tāpēc ļoti bieži pacienti arī faktiski jau pie ārsta dodās novēlot, jo vēnas nesāp. Vēnu saslimšanas ir ārkārtīgi viltīgas saslimšanas, kas ļoti ilgu laiku ir tīpaši tāpēc, ka šī saslimšana ir attīstījusies ilgā laika periodā. Cilvēks pie tām sajūtām pieredz. Tātad to, ko mums arī šādā gadījumā pacientam jānozīmē, ir jānozīmē kompresijas zeķis 23,5, 37,5. Un tā būs pusgarā zeķi 44 plus pacientam, protams, ir vajadzīga arī speciāla terapija, kas evakuētu un palīdzētu mums izspiest šo te tūsku šķidrumu, jo tā diferenci liela, tad šādam pacientam noteikti būtu vēlams jau uzreiz nodrošināt limfodrenāžu un, kā mēs runājam, kompresijas terapiju. Šis pacients tas, kuram obligāti jānēsā kompresijas zeķis, jau līdz operācijai, jo to, ko mēs nevaram arī darīt, mēs nevaram uzreiz ārstēt, nu, ieraugot vēnes, sāksim uzreiz ārstēt. Šeit. Mēs nevaram to darīt, jo pie tik lielas diferences kāja satūkusi un dzīšana būs dzīšanas traucējumi. Tad mums no sākuma pacients jau operācijai un tālākai ārstēšanai ir jāgatavo. Tātad ar limfodrenāžu procedūrām vai ir kompresijas pārsejas vēl pielaistākām formām mēs izspiežam šo tūsku, uzlabojam kājā vielmaiņu, pacients nesā kompresijas zeķi un tad, kad mēs esam samazinājuši kājas apjomu, mēs pacienti tikai tad mēs ārstējam tālāk. Protams, es no pieredzes skatoties, man ir skaidrs, ka te visticamāk pacientam ir šī te
lielā zemādas forma, zemādas vēna saslimšana, tā kā tas klīniski izskatās. Bet, protams, es to nevaru precīzi pateikt, man tas tagad ir nepieciešams jau sonogrāfija. Tātad ir nepieciešams sonogrāfs, un ar viņa palīdzību man jau jāprecizē, kas tā ir pa varikozes forma, kāda apjoma man ir vajadzīga operācijas šeit veikt vai ārstēšana, un kādas tehnoloģijas es pielietošu. Tad mēs sāksim ar labo kāju. Tātad to, ko mēs jau šeit redzam, tā ir jau paplašanāta vēna. Ja? Tātad sonogrāfiski mēs redzam šeit lielā zemādas vēna. Un mēs redzam, ka arī šī kājā ir slima lielā zemādas vēna. Šeit attiet jau paplašanāts tāds zars. Tātad šeit no šīs te vietas attiet tālāk tāds vēna zars, kas ir arī tālāk nepietiekams. Un to, ko mēs redzam, šīs sekas tikai faktiski šajā vietā. Ja? Bet īstenībā ir slima vēna. Jau no cirkšņa, kur iziet caur zaru, komunicē atkal lielo zemādas vēnu, tad atkal zars, un tad viņa tikai šeit parādās. Ja mēs skatāmies otru kāju, tad pagriezīsim šo kāju zaru. Viņas ir vikses, tā? Mhm. Te mēs redzam jau šeit bumbuli, zem apakšviksēm, kas pirms tam bija maksājums. Un arī jūs redzat šeit, cik liela tā vēna ir, ja? Diametra ziņā. Šeit tas bumbuls, kas te ir izspiedies, ja mēs viņu paskatāmies un domēram, jūs paskatāties šeit, ja. Tātad, nu, 2 cm praktiski, ja, tātad šajā gadījumā tātad 2 cm liela vēna, kā balons tāds, un tā ir aksesorā vēna. Šeit tikai komunicē ar lielo zemādas vēnu. Ja, šeit jūs redzat caur tādiem vēnu atzarojumiem, tātad no šejienes. Šeit tālāk, un šī tā komunikācijas vieta, un atkal, ja teiksim, ar tām ķirurģiskām metodēm, kā kādreiz operēja, to nevar pareizi izoperēt, nezinot to precīzi. Mums ir nepieciešams izārstēt šo posmu no šejienes, līdz šejienei no lielās zemādas vēnas, šo te posmu no aksesorās vēnas, ja? Un, protams, teiksim, bez sonogrāfijas ir diezgan grūti precīzi to diagnosticēt, un precīzi redzēt to situāciju, kāda ir, lai saprastu, kas tur būtu jāārstē. Tātad noteikti jāsāka kreiso kāju, un šeit, kā mēs runājam, mēs sāksim ar to, ka mēs nodrošināsim kompresiju zeķis. Labāk šeit būs blīvākas zeķis, tātad no, tādas kotons, ja? Tātad ar, no kokvila no iekšpuses, jo arī ļoti bieži pacientam veidojās dažādas ādas, iekaisuma problēmas jau pie šādas tīlais stadijas. Tad mums būs limfodrenāžas procedūras, kuras noteikti kādas jāaiziet, lai samazinātu uzlabotu vilmaiņu kājā. Un pēc tam, ko mēs izdarīsim, mēs tikai veiksim lāzera procedūras. Mēs apstrādāsim šīs vēnas, kas ir tas galvenais iemesls, tad mēs nogaidīsim tos 3 mēnešus. Un tad visticamāk šos te vēnu atzarojumus šeit, mēs tikai veiksim skleroterapiju. Un tas viņa gadījumā būs vismazāk traumatiskais veids. Tātad šī gadījumā tāda operācija, kas viņam ir nepieciešama, prasa šeit pie mums pavadīt klīnikā varbūt pusotra līdz 2 stundas. 20 gadus esmu dzīvojis. Priecājies par šo dzīvi un bijis ļoti priecīgs, bet, nu, acīm redzot, neesmu novērtējis šo viltīgo slimību, kā teica dakteris. Ja? Nu, manas domas arī ir, ka jāķerās klāt, jāsavēt kārtībā. Pēc diagnostikas pacientam tiek veikta jau daktera Ulda Mauriņa pieminētā un rekomendētā limfodrenāžas procedūra. Pacientam tātad jānāsā kompresijas terapijas zeķes, jādodas uz lāzera operāciju un pēc tam iespējams jāveic būs arī skleroterapiju. Akcijas vēnu pavasars laikā arī skleroterapijai un kompresijas terapijai ir piemērotas atlaides. Pastāstiet, kas vispār ir skleroterapija? Ja faktiski, laikam, skleroterapija no, tā nopietni nodarbojamies tikai mēs, un mēs arī ļoti to izplatām šo metodi, saistībā to, ka tā ir ļoti universāla metode. Tas nenozīmē, ka mēs varam visu ārstēt ar skleroterapiju. Bet, piemēram, ir dažas indikācijas, kur mēs nevaram ar citām metodēm izārstēt pacientus. Kā piemēram, tie ir recidīvi, tātad tās ir atkal atjaunojušās vēnas, visbiežāk tās, kas mums joprojām nāk no pagātnes, tad, kad kādreiz vēl pirms 20 gadiem vēnas Latvijā ārstēja ar šīm ķirurģiskajām metodēm. Tā būtu tā viena grupa. No lielā grupa, otra grupa ir pacienti ar estētiskām problēmām. Tātad jaunas pamatā sievietes, kurām ir dažāda veida tīklojums uz kājām, kas slikti tikai izskatās, parasti šiem pacientiem nav nekādas sūdzības. Vienkārši estētiski nepatīk, kā izskatās vēnas, parasti tas ir kāju ārējās virsmās. Vairāk parasti sievietes satrauc,
tās vēnas, ko viņas var redzēt no priekšpuses, mazāk satrauc tās vēnas, ko viņas var redzēt no aizmugures, jo tās viņas neredz atkal. Tagad tur arī ir savas īpatnības, bet tad šeit atkal šo estētisko problēmu risinājumu. Atkal skleroterapija, un skleroterapija, mums ir atkal trīs dažādi veidi skleroterapijas, ja, ir ārkārtīgi efektīvi, un mums arī šobrīd, protams, ka pavasarī, tātad, lai arī vairāk popularizētu šo metodu, mēs arī dzene skleroterapijai mums ir atlaides, ja, un šajā gadījumā to ir iespējams arī izdarīt tātad marta mēnesī, tāpat kā diagnostiku ar 25% atlaidi. Pēc skleroterapijām parasti ir nepieciešams kompresijas dienas? Jā, divas nedēļas, līdz divām nedēļām. Un cik bieži tādas skleroterapijas un cik daudz ir jāveic, lai sasniegtu to vēlamo rezultātu parasti? Tas ir ļoti dažādi, tas ir atkarīgs no apjoma. Kādam pacientam varbūt traucē tikai pa vienu nelielu vēniņu, vai no tur ir vajadzīga viena reize. Ja. Citiem pacientiem ir atkal vajadzīgs 3-4 reizes, 5-6 varbūt reizes. Tas ir ļoti individuāli, to es nevaru pateikt. Tas ir atkarīgs, protams, no tā, kas mums jārastē. Jo vairāk problēmas, jo, protams, arī vairāk reizes būs jāatnāk. Klinikā ir dažādās krāsās un pat dažādos, gribētu teikt, materiālos, vismaz biezmos, kompresijas terapijas zeķes. Pastāstiet, vai tās var lietot arī cilvēks, ja viņš nav pēc operācijas vai skleroterapijas, bet vienkārši, piemēram, kā ir rakstīts uz kastītēm, ceļojot un sportojot. Kādas tās atšķirības? Kompresijas terapija faktiski laikam ir viena no tām retajām metodēm, kurām arī visās vadlīnijās atbilstoši zinātniskiem pētījumiem ir visaugstākais pierādījuma līmenis. Tas ir 1A pierādījums. Tas nozīmē, ka pie noteiktām indikācijām, pie tādām ļoti smagām vēnu saslimšanas formām, kā trofiskas šūles, mēs pacienti bez kompresijas terapijas nevaram ārstēt. Jo tur ir 1A pierādījums, tātad šis visaugstākais pierādījuma līmenis, ka citādi ārstēt nedrīkst, pacientam noteikti jānodrošina šī kompresija. Bet pirms vai pēc? Ārstēšanas laikā un arī pēc, ja, arī pēc tam, lai recidīvu profilaksē, piemēram, pie čūlām, ja, bet arī visām vēnu saslimšanām kompresijas terapija tā ir bāzes nepieciešamība ar ļoti augstu pierādījumu līmeni un visur tur, kur veidojās, teiksim, tūska, ādas izmaiņas, šūles, kā mēs minējam, pēc procedūrām, pēc ķirurģiskas ārstēšanas, visur tur, kur mēs kaut ko daram un ārstējam, mēs parasti to kombinējam vienlaicīgi arī kompresijas terapiju. Bet, protams, to, ko otra tā grupa pacientu ir profilaks. Tātad tie ir tie pacienti, kuriem ir nepieciešams vai nu saistībā ar ilgu sēdēšanu, ilgu ceļošanu, ilgu maskustīgumu, palielinātu ķermeņa svaru. Tad situācijās, kad veidojās kāja tūska, ir atkal pierādījums, mēs varam to kontrolēt, valkājot kompresijas zeķes. Un tās ir tās zeķes, kas būtu atkal atbilstoši jāpiemeklē, ja nepieciešams tālu lidot, ja ilgi sēdēt, vai ir tāls brauciens mašīnā, autobusā, ja tad, protams, arī visām stāvošas profesijas, teiksim, piemēram, operācijas zālēs māsiņas vai stjuarts lidmašīnās. Ja. Tajās situācijās, kad vairāk veidojas kāja tūska, un ne tikai kāja tūska, arī trombozes profilaks. Piemēram, trombozes profilaks grūtniecības laikā, trombozes profilaks tālu lidojuma laikā, kad mēs šērsojam okeānu. Tas arī saistīts paaugstināt trombozes risku. Trombozes profilakse operāciju laikā, trombozes profilakse dzemdību laikā. Tās ir visas situācijas, kurās atkal šī kompresijas zeķiem ir ārkārtīgi liela nozīme, lai ne tikai samazinātu kāju tūkšanu, bet lai arī samazinātu vienlaicīgi dziļo vēnu trombozes un virspusējo vēnu trombozes risku. Dodieties uz daktera Mauriņa vēnu un lāzermedicīnas klīniku pārbaudīt savu kāju vēnu veselību un piesakieties uz vizīti tieši tagad. Martā akcijas vēnu pavasaras laikā diagnostikai, kompresijas terapijai un skleroterapijai ir piemērotas īpašās pavasara atlaides. Un sagaidiet vasaru jau ar skaistām un veselām kājām.